Noslēgums. Uz viens no sākuma stāvokļa speram ar kreiso kāju platu soli pāri spainim. Uz divi labo kāju pievienojam kreisajai, sperot soli pāri spainim. Uz trīs apsēžamies uz spaiņa. Uz četri satveram galvu rokās. Uz 5, 6, 7, 8 padomājam, cik zemu mēs esam nolaidušies, vienlaicīgi veicot kustību šūpoles. Paldies! Tas bija vingrinājumu kompleks numur 14. Spainis, putns, kartiņa. Turpinājumā veicam ūdens procedūru, ierīvējoties ar slapju frotē dvieli.